Noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanas dienestam jākļūst proaktīvam, nevis tikai jārēģē uz jau notikušo. Tā saka dienesta jaunā vadītāja Ilze Znotiņa. Kamēr darbs nav sākts un situācija nav iepazīta no iekšienes, viņa savos izteikumos vairās no konkrētības par veicamajiem uzdevumiem, taču pauž apņēmību dienestu izveidot ilgtspējīgu un efektīvu, stāsta Lienbaris Sermala. Jaunā kontrolas dienesta vadītāja Ilze Znotiņa, kas amata pienākumus pildīt sāks pēc divām nedēļām, savā pirmajā preses konferencē uzsvēra pirmām kārtām dienesta lomas stiprināšanu. Viņa atturējās vērtēt priekšgājēju Viestura Burkāna veikumu, tomēr norādīja, ka daudz kas darāms, lai situāciju uzlabotu. Tomēr naudas atmazgāšanas apkarošanā nevajadzētu arī koncentrēties tikai uz pašu dienestu. Es gribētu teikt, ka tas stāsts ir varbūt plašāks un kontrolas dienestu nekādā gadījumā nevajag uzskatīt par galveno un vienīgo noziedzīgu līdzekļu legalizācijas terorisma finansēšanas novēršanas sistēmā, jo tas ir tikai tā viena sastāvdaļa. Mums ir ļoti svarīgi atcerēties, ka ir jābūt tiesību sargājušo iestāžu efektivitātei, ir jābalsta arī finansiāli šis jautājums. Krimināla vajāšanai prokuroriem ir jābūt atbilstoši izglītotiem un atbilstoši atalgotiem. Un galu galā tiesām ir jāmāk pareizi, ātri un efektīvi pieņemt spriedumus lietās, kurās iespējams ir kaut kādi šādi noziedzīgi nodarījumi. Par atbalstu kontrolas dienesta stiprināšanai valdības solījums ir panākts un Saeimā atrodas likumprojekts, kas paredz algu palielinājumu kontrolas dienesta darbiniekiem. Znotiņa atzīst, ka komandas jautājums būs svarīgs. Nenoliedzami, ka šobrīd, ja mēs gribam situāciju uzlabot, mums ir jāiesaist labākie cilvēki. Vai šajā komandā būs vieta arī Viesturam Burkānam, pagaidām esot pāragri spriest. Znotiņa sacīja, ka viņa pieredze noteikti ir svarīga, taču nevarēja atbildēt, vai viņam dienestā būs arī darbs. Iepriekš izskanēja ziņas, ka ģenerāla prokurors vēlējies Burkānu redzēt Znotiņas vietnieku amatā. Mēs esam pārunājuši iespējamos variantus ar Znotiņas kundzi, bet katrā ziņā lēmumu pieņēms viņa un nekāds spiediens, kā tas tika pasniegts medijos, kad es esmu mēģinājis uzspiest kaut kādu noteiktu statusu, tad viennozīmīgi nē. Ģenerālprokurors arī norādīja, ka tieši pēc viņa iniciatīvas meklēts jauns vadītājs, jo Viesturs Burkāns amatā bijis 20 gadus, bet pēdējā laikā aktuāls ir rotācijas un terminētu pilnvaru princips iestādēs. Turklāt ar laiku dienests vairs nebūs arī prokuratūras pāraudzībā, jo to paredz struktūrālās pārmaiņas. Liene Barisa Sarmula, Valters Zelčs, Latvijas televīzija.